Šajā īsfilmā jums būs iespēja iepazīties ar ojāru vāciešu dzeju bērnība, kā arī veikt nelielu ieskatu vāciešu biogrāfijā. Kā pelēka pele man lauku ceļš ritēs uz turieni, kur no pieniņu ziediem kamenes noskūpsta medu, un aizlidzo zeltaini smagas pār ziedošo ceļmalas grāvi, kur noslēpies mazs manas bērnības vēlniņš un rāda man mēli. Kā trakas ap kājām man smilgas sāk glausties un elsdamas prasa, kur esot licis to zeltainām pūciņām apklāto kaklu, uz kurām tās sniegušās kādreiz, bet tagad tur man esot ceļgaļi, un velnēns no rases podiņa dzerdams smīm grāvī. Es vecī tev teicu, ka viss aies dēlī. Kā es varu pateikt, līdz kam, kas ir sniedzies un līdz kam var sniegties, ja es pats vēl sniedzos pēc visa, ko redzu, zinu, un aizsniegt var vienīgi brīdī, kad sirdī ir smagums, kā salpuķes vidū un ziedlapu dzeltenais oreols apkārt. Un tagad nu nav pavisam tas brīdis. Kā saraujas telpa, kad pār tevi nogrūst daudz gadu, ar visām tur augstām priedēm un celmiem, un zāģēto malku un akmeņu mutulī, kūleņos sarkana vāvera līdz glābošajam zaram un bezdibenim ir palicis tas pats ar vien īsiņais bērnības sprīdis. Kā pelēka pele, žūstoša ciņa ar salstošu, cīruli blakām guļ ceļš man uz bērnību, patās kā vēšlietas pērnās smilgas, kā lūstās un rada man garu un iešķeltu kā čūskai mēli. Jārs Vācietis ir dzimis 13. novembrī 1933. gadā un miris 28. novembrī 1983. gadā. Mātis Bertas Vācietis atmiņas. Ojārim bija zila cepurīte. Cik vien paskatos, zilā galviņa kust un kust. Visu gribēja redzēt un saprast pats. Dziesmas no dziesmu grāmatas ātri iemācījās visas. Jau 3 gadu vecumā viņš dziedāja kopā ar ģimeni, tajos laikos nebija radio, bet patafons kādās mājās bija. Ojārim patika, viņš varēja ilgi sēdēt vienatnē un klausīties vienu un to pašu plati. Lasīt un rakstīt Ojārs iemācījās agri, bez īpašas rādīšanas. Skolā viņu uzņēma tūlīt 2. klasē, mācījās viegli ar patiku.